Re, viss ēters ir te! Šovakar jau pēc neilga brīža tiks atklāts starptautiskais Rīgas kinofestivāls. Tas notiks dažādās Latvijas pilsētās, bet festivāla galvenā mājvieta būs kinoteātris Splendid Palace, kurš šobrīd atrodas neviena cita kā mana kolēģe Daira Aboliņa. Labvakar, Daira! Labvakar! Šeit Splendid Palace priekšpagalmā ir tātad... Tūlīt tiks atklāts šovakar 19:00 tiks atklāts Rīgas starptautiskais filmu festivāls jau, pasoties pēc kārtas. Un tautā mēs to pazīstam arī ar nosaukumu Rīga IF, un kā jūs redzat, uz melnā paklāja jau pulcējās pirmie viesi, kinematogrāfisti un citi kino pazinēji un mīlētāji, un es gribu vērst jūs uzmanību, ka skatītājiem šogad nebūs viegli izvēlēties. 110 filmas, 10 dažādās programmās, tostarp vairāki konkursi skats un žūrijas, un droši vien, ka publika varētu pievērst lielāku uzmanību arī īpašajam konkursam, kuram tiks pasniegt arī tātad festivāla galvenā balva un arī naudas balva. Es gribu pievērst uzmanību arī tam, ka šī festivāla laikā notiks vairāku Latvijas filmu pirmizrādes, tostarp Signes Birkovas dokumentālā filma, kas ir par kvadrifrons jauniešiem, Uguns Aplis, tad arī operas filma Baņuta, un vēl vairākas citas filmas, arī Dāvis Sīmaņa Melnbaltā versija filmai Gads pirms kara. Bet man līdzās ir festivāla cilvēks, galvenais cilvēks, Liena Treimana, direktore, un man ir jautājums tāds, kas jums ar to melno paklāju? Jūs sērojat par kaut ko? Nē, priekš mums melnā krāsa, svinību krāsa un absolūti nezūdoša vērtība, un melnais paklājs ir ar mums jau no pirmā gada un turpinās būt vienmēr, bet mums šajā gadā ir iezagušies mūsu krāsa paletē arī ļoti piesātināti zaļie un violetie toņi. Jā, to mēs te varam redzēt noformējumā, arī mums aiz muguras saklūdzu. Nu, mēs zinām, ka šobrīd ir ļoti sarežģīta situācija, festivāls ievēro visas epidemioloģiskos nosacījumus, tātad visi cilvēki zālē būs maskās. Vai ir kaut kādas korekcijas pašā programmā festivāla norisē? Mēs esam tikuši ar situāciju galā tik tālu, ka nevienu filmu mēs neatcelsim no programmas, visas mēs izrādīsim. Ir nelielas korekcijas veiktas norises laikos nākamajā nedēļā, bet nu, prieks par to, ka mēs šovakar festivālu varam sākt norunātajā laikā un vietā bez izmaiņām. Tāpat arī visu šo nedēļu līdz pat svētdienai, pirmdienai mēs varam strādāt iepriekšējā režīmā. Nu, nākamnedēļ, jā, izmaiņas būs, bet mēs par tām informēsim katru skatītāju atsevišķi. Šovakar izmaiņa nebūs, tātad pirmizrāde Es piedzimu Rosalīnī notiks viesu klātbūtnē? Viesu klātbūtnē, jā, mēs esam ārkārtīgi sajūsmināti par to, ka ir izdevies arī uz Latviju atvest filmas režisoru Alessandro Rosalīnī, tātad Roberto Rosalīnī mazdēlu, un arī montāžas režisoru un scenāriju līdzautoru un Itālijas puses producentu. Tā kā visus šos cilvēkus mēs šodien satiksim uz skatuves Splendid Palace. Tostarp mēs satiksim arī Latvijas puses cilvēkus, kuri ir piedalījušies šīs filmas veidošanā. Tas ir unikāls gadījums, kad šāda mēroga kultūra vēsturiska kino vēsturē veltīta filma. Tajā piedalās Latvijas kinematogrāfisti no Latvijas puses Uldi Cekuli, ja es redzēju. Un es ceru, ka parādīsies varbūt ir Dāvis Sīmans, viens no scenāristiem. Gaidam jūs kinoteātrī. Bukletiņus varat saņemt šeit kinoteātrī. Lūdzu, ņemiet līdzi maskas, ID un labu garstāvokli.